Kāda zvērģiņas lauku kapela? Zvērģiņas lauku kapela dibinota pirms daudziem godiem un uz muzikantu saitim braukā diezgan bīži vadieto ir Valentina Ruciņa. Ja šodien gribu jau stostāt, ka Valentina ir tādas ļoti sanas ir labas bungas. Ar ko jau stāvs Stanislavs Juškāns, būdams sērģeļnīgs, spēļu apkortņī večerinkas, izaļumu baļļas, ir kozas. A Valentina šodien bungas nav atladusi, moši jau nūdzārusi tos bungas. Laikam pie moza mašina šodien Valentinai, paņēmē mozokas kādas bēja. Bet vienalga, Valentina ir tei vecākos paaudzi šobrīd jau muzikante, kura tu tradīciju kā spēļu ir montojusi no sava tāva un motis. Un sākumā Valentina ir kā gotai gortu kapelu, bija daudzi daļai mīgu, visi gribēja spēļot. Un nav arī saprast, ko te spēļos, ko nespēļos, bet pa itim godim Valentina ir iztaisījusi ļoti smuku kapelu. Mūsu mēta spēlēja Valentinai Vērs kapelā, spēlēja, es varētu sacēt, ka te ir tāda ģimenis kapela, kas nas tāva Stanislava Juškana tradīciju. Zvērznis lauku kapela no Ciblis novada. Nu, labs vakars visiem. Mēs savu uzastošanu soksim ar valsēti, ar pošu mīlokū mūsu kapelis valsēti, ar zvirgzdinīša Kempa, Franča Kempa vordim.
Tagad padzīdosim vienu tautas dzīsmeni, kuru mums tavs dzīdoja. Mēs visot, ka ģimeņa sazapulcēmēs, naistekam bez to dzīsmenis nūdzīdošanas. Tī var vienotīt. Thank you.
Yeah.
Tāpēc